Re, viss ēters ir te! Šonakt Pētersalas ielā plašs ugunsgrēks izcēlies 3. mājā. Notikuma vietā atrodas mūsu kolēģi Madara Līcīte un ziņos vairāk. Labrīt, Madara! Labrīt vēlreiz. Jā, šeit Pētersalas ielas sākumā. Šorīt agri no rīta ir izcēlies ugunsgrēks. Mēs redzam šobrīd, ka glābēji joprojām turpina dzēšanas darbus, lai arī pašas uguns liesmas ir lokalizētas. Taču no otras puses arī pamanījām, ka mājā, principā šai 3. mājā ir nodedzis viss jumts. Un kā mēs redzam, arī glābēji joprojām turpina darbu. Šeit pat uz vietas dežorē arī gan ātrā palīdzība, gan arī policija. Un pa šo Pētersalas ielu ir slēgta arī 7. un 9. tramvaja satiksme. Kā mēs redzam, darbi vēl turpinās. Piebildījuši arī, ka glābšanas darbos ir cietis viens ugunsdzēsējs, kurš ir hospitalizēts. Jā, Madara. Redzot, tad dienas garumā būs sīkāka informācija. Un tad mēs arī, protams, gaidīsim šo informāciju plašāk. Paldies tev liels par ziņām no notikuma vietas. Piebildīšu, ka, diemžēl, uguns nelēmē viens cilvēks gājis bojā. Un pat labāk pieejamā informācija liecina, ka izdegusi 430 kvadrātmetrus plaša platība. Nu, tiešām tas ir ļoti liela platība. Un jāatceras visiem cilvēkiem, kas šajā rajonā parasti brauc ar tramvaju, tur tramvaja satiksme ir traucēta, tātad Rīgas satiksmes aktuālā informācija liecina, ka pat labāk nekursē 9. maršruta tramvaja vispār. 5. maršruta tramvaja brauc no Iļģu ciema līdz Ausekļu ielai, bet savukārt no Milgalerāvija līdz Sarkandaugavai ir norīkots īpašs autobus 5T.